Liepājas universitātes studenti sūdzas par neizremontētām telpām dienestu viesnīcā, kur ir augstums, insekti, pelējums un dušās un virtuvē bieži pazūd ūdens. Studenti gan atklāti paust savu viedokli kameras priekšā nevēlējās. Kur ir trīs dušas kopā un viena atsevišķa. Tur ir bišķiņ sliktāka situācija. Tur ir gan tas pelējums, gan tie apstākļi tādi, kādi viņi ir. Bija bišķi sajūta, ka kaut kāda žurka pele ir ievākusies. Tas cenas ir nepiedienīgas tiem apstākļiem, kādos ir jādzīvo. Arī nepietiekama vai pārāk vēlu pieslēgt apkura nēsot nekas jauns, un tas arī bijis kā iemesls dažiem studentiem māju vietu meklēt citur. Es gribu arī tā kā cilvēks dzīvot. Ar sildītē bija tā, ka bija jāpiemaksā, un tāpēc daudz tā kā īsas to ne, te labāk, es paņem trīs segas. Pieslēdza pirms aptuveni mēneša, tad, kad jau bija kādas divas, trīs nedēļas bijis augstais laiks. Bet, jā, ar to siltum ir tā nedaudz sliktāk, jo viņu vēl joprojām knapi var sajust. Liepājas universitātes kopmītnes Liepu hostels pieder universitātei, bet tajā saimnieko un veic uzņēmēja darbību SIA OAG projekti. Pirmajā stāvā izremontētās telpas regulāri tiekot izīrētas turistiem. Līgums paredz to, ka uzņēmējs ieguldās dienas tiesnīcas renovācijā, tātad izremontē iekštelpas un kā rezultātā tiek no šīta ieguldījuma tiek ņemta no šīta nomas maksa. Ēkas apsaimniekotājs atteicās runāt kameras priekšā un parādīt neremontēto stāvu. Televīzijai bija ļauts ielūkoties tikai izremontētajos stāvos. SIA OAG projekti valdes loceklis Oskars Gertners rakstiskā atbildē min, citēju, remonts visos stāvos tiek organizēts plānveida. Pēc pirmā posma 3,5 stāvu izremontēšanas OAG bija plānojis turpināt remontdarbus, bet pandēmijas laiks energoresursu cenu kāpums pamatīgi nobremzēja šo visu, citāti beigas. Liepājas universitātes pārstāvis zinot par situāciju un aicina studentus ziņot, ja problēmas netiek atrisināts, bet arī saprot, ka uzņēmēji finanses, lai remontu veikti, ir ierobežots. Oktobra beigās bija sanitāras inspekcijas pārbaude dienas viesnīcā, un cik man ir rīcībā informācija, nekas netika tāds konstatēts. SIA OAG projekti pārstāvi cer remontdarbus turpināt nākamgad. Šobrīd daļai remontēts tiek 4. Stāvs. 2. Stāvu iemītnieki varot remontu savās istabās veikt paši ievēles. Kopmītnē pašlaik mitinās 125 Liepājas universitātes studenti. Anna Audara, Dāvids Biruls, TV Kurzeme.